Pēc valsts prezidenta vēlēšanām būs jāmeklē jauns ārlietu ministrs, bet vai arī jauns valdības vadītājs? Arvien vairāk izskan minējumi, ka opozīcijas partiju palīdzība valsts prezidenta vēlēšanās varētu ieviest korekcijas arī valdošajā koalīcijā. Un vairāk par to Krišs Kairis. Edgars Rinkēvičs par prezidentu iebalsoja ar viņa pārstāvētās jaunās vienotības, Zaļo un Zemnieku savienības, kā arī progresīvo balsīm. Divas nominētajām partijām pat laban darbojas opozīcijā. Tomēr ir aizdoms, ka tas varētu mainīties. Vēlme koalīciju paplašināt nenoliedz premjers. Līdzīgi kā es biju veidojot šo valdību, es jau visu laiku gribēju plašāku koalīciju. Es par to neesmu tagad runājis. Šodien es atkal sāku par to tagad runāt. Gan progresīvo, gan ZZS pārstāvi noliedz, ka tiem jau pirms valsts prezidenta vēlēšanām būtu piedāvāta vieta valdībā, apmaiņā pret balsojumu par Rinkēviču. Vienlaikus savu vēlmi strādāt valdībā politiskie spēki arī nenoliedz. Lai gan ir vēlme ļoti vienkāršot šos divus procesus sasaistīt, es varu apliecināt, ka nav kaut kāda cena, ko kāds ir maksājis, lai ievēlētu Rinkēviču kungu. Konkrētas sarunas par kaut kādiem valdības maiņu vai valdības modeļiem nav bijuši. Mēs no savas puses uzskatām, ka ir iespēja šobrīd, ja nonāk līdz valdības maiņai, runāt par jau valdību, kur ir 5 partijas un 80 deputāti atbalsts Saeimā. Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts koalīciju pamest netaisās. Darbs valdībā turpināsies pēc iepriekšējās programmas. Manuprāt, nav labāka šim brīdim modeļa, lai Latviju mēs vestu labākās pozīcijās kā šī te trīs partiju koalīcija. Nacionālās apvienības līderis tomēr neizslēdz, ka par balsojumu ZZS esot piesolīta vieta koalīcijā. Mans pieņēmums ir tāds, ka šis Zaļo Zemnieku savienības balsojums nav bijis pa brīvu, un agrāk vai vēlāk mēs to cenu redzēsim. Un, protams, sliktākais scenārijs būtu, ja pat vienotība mēģinātu esošo koalīciju brucināt kaut kad nākotnē to, kā vai tālākā, lai pateikt paldies saviem balsotājiem šajā gadījumā. Tā ir Lemberga kunga pārstāvētā politiska organizācija. Uz iespējamu sadarbību ar pirmajā instancē notiesāto Aivaru Lembergu premjerministrs atbild, ka, ja vienošanās ar ZZS tiešām būs, Lembergs pie sarunām pielaists netiks, jo nav ievēlēta amatpersona. No jautājuma par iespējamu jaunās vienotības sadarbību ar ZZS šodien distancējās pats jaunievēlētais prezidents. Tas tagad ir partiju rokās, sevišķi koalīcijas rokās, arī šo partiju, kas ir balsojušas rokās, saprast, kas un kā mainās. Jāpiebilst, ka vienotība ar ZZS un Nacionālu apvienību jau strādājuši kopā vairākās valdībās. Panorāmas aptaujātie jums eksperti iespējas esošajai koalīcijai turpināt darbu vērtē kā 50-50. Konkrēti esošās koalīcijas paplašināšanās gan ir mastīcama, vērtē politologs Filips Rajevskis. Man šķiet, ka ja runa ir par paplašināšanās, tad valdība ir jākrīt un jāveidojas jaunai koalīcijai, jauni partneri, jauna valdība, varbūt jauns premjers, bet mēs nevaram tādā tiešā veidā skatīties uz to, ka šī koalīcija vienkārši vienojās, visi tā teikt noziedo pa kādam ministru portfelim un saka, laipni lūgti ZZS. Tikšanās starp esošajiem koalīcijas partneriem, kurā jaunā vienotība piedāvās valdību veidojošo spēku pulku paplašināt, ieplānot jau šonedēļ. Krišs Kairis, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.